Skatītāju iemīļotā ērkšu Alīna uzsakus cīņu ar lieko svaru. Bet ļoti grūti iet tie kilogrami nost. Un es atbraucu uz operāciju. Gunita un Katrīna mācās sadzīvot ar jauno statusu. Man nav laiks ne pāris, ne uz tualeti aiziet neko. Un Ināra, kuru jaunajā skaistajā dzīvē vajā negaidītas likstas. Es nebūtu gājis pie ārstiem. Ieskaties ērkšu dāmu dzīvēs ar ērkšiem uz kurieni. Ceturtdien pusdesmitos STV 1. Skaties arī TETS TV Plus savārtā vietā un laikā.